Sveicināti, mīļie draugi, šajā vakarā mēģināšu salikt visos aparātus. Esam uz to evaņģēlijas studijā divus vakarus sapulcējušies šovakar un rīt. Mazliet ieskatīsimies vairāk. Kas ir Toma evaņģēlijs un mazliet arī tekstā. Katrā ziņā savādāk nekā mēs to esam darījuši iepriekšējo reizi, apmēram vairāk kā pirms gada. Es domāju, ka mēs varam iesākt ar kopīgu lūkšanu. Miļais debesu tēvs, tev pateicamies par tavu vēstu, par tavu vārdu. Lūdzam sveitī mūsu tavu vārdu patiesībā, jo tavs vārds bija, ir un notiek un mūs veido kā mūžīga patiesība. Āmen. Mūsu šos abus vakarus mēs iedalīsim tādā veidā, ka šodien vairāk es pastāstīšu tāds vispārējs dažas lietas par to evaņģēliju, tiem no mums, kas nav par to tik daudz informēt un ka mēs tā ieskatīsimies mazliet dažās tēmās, kas saistās tādu vispārīgām lietām. Un es domāju, ka jau šodien mēs ķersimies klāt pie atsevišķiem teicieniem, pie atsevišķiem izteikumiem. Jāatzīmē, protams, ka mēs šajos divos vakaros skaidrs mēs nevaram iziet cauri visam tom evaņģēlijam. Tas drīzāk prasītos pēc tādām ilgākām studijām, kur apskatīt visus 114 šos izteikumus vai teicienus, vai kā to sauc to evaņģēliju latviskajā izdevumā logionus. Bet, un tad rītā mēs patiesībā pilnībā laiku veltīsim šiem te logioniem, šiem te teicieniem un tad, protams, tādas noslēdzošās pārdomas. Vai jūs labi redzat, kas tur rakstīts? Varbūt jums ir vērts kaut kā, ja jūs redzat, tad ir brīnišķīgi, jo tas būs svarīgi, tāpēc, ka, nu, vienā brīdī, kad mēs sāksim par tiem teicieniem runāt, tad es tos teicienus esmu uzrakstījis tā, lai tas jums acis priekšā un jums tad nav, jo es pieņemu diez vai jums būtu līdz tom evaņģēliju tekstu visiem. Tāpēc es viņus, tos teicienus, par kuriem mēs runāsim, tos es uzrakstīju priekšā. Nu, tātad tas pats sākums ir tajā, ka tom evaņģēliju teksts bija pazudis vismaz 1600 gadus. Līdz to 1945. Gadā Tuksnesī, 60 km attālumā no Luksoras, Ēģiptē, netālu no tāda Nahamadī ciema atrada. Kopā ar daudziem citiem tā laika agrīnās kristietības tekstiem, kurus plašāk šobrīd pētniecība pazīst kā gnostiskos evaņģēlijus. Tas notika, protams, kā jau vienmēr zināmos dramatiskos apstākļos, proti tā nav leģenda, bet tas ir tiešām fakti, ka viens tāds beduīns zemnieks, klajojošais beduīns kādā avā, pie tam ir zināms arī šī beduīna vārds, Muhameds Alī Zamāns, viņš kādā avā atrada krūku, noslēgtu krūku, un, protams, pārvarējis bailes, ka šajā krūkā varētu Mārijo mājot ļaunais gars, viņš tomēr to atver, jo ir tajā cerībā, ka atradīs kādas apsvērbas dārgumas, kādas dārglietas. Taču tas, ko viņš atrod, ir tikai 13 ādā iesietas papirus grāmatas, pie tam tās ir tās sauktās kodices, visenākās grāmatas cilvēks vēsturē, jo pirms tam bija tikai papirus ruļi. Un viņš šos te kodices atrod, šīs grāmatas atrod, paņem līdzi, ir augsts, viņš dažs tur viši iekurvina kā dugunskuru, dažs tur papirus lapas viņš sadedzina, lai sasildītos, bet nu pārsvarā tomēr pārējo paņem līdzi un paldies Dievam, viņam nenāk prātā to visu kaut kur noslēpt un nokurināt atlikums savās mājās vai kur viņš tur dzīvo. Un viņš izlēma šos papirus sadot vietējiem koptu priesterim, kur savukārt to stāvāk nodod
kādam vēstures pētniekam, tas tur atkal tālāk kādam nodod, līdz beidzot tie papirus grāmatas sasniedz Kairā koptu kultūras un vēstures muzeju, kur arī šīs grāmatas atrodas šobrīd. Un tikai pēc 10 gadiem, 55. Gadā, vispār aptver šo atradumu nozīmi, jo šajā muzejā vienkārši kāds nīderlandiešu reliģiju pētnieks Gils Kvispels uzdurās uz šiem te papirus grāmatām, sāk pētīt un konstatē, ka tas ir kaut kas ļoti nozīmīgs. Tātad 10 gadus viņš noguļ vēl 1600 gadus aprakts vai novikt savā, tad vēl 10 gadus muzejā un arī neviens pat nezin, kas tas ir, kas ir atrasts. Doma evaņģēlijs nav pārāk liels, jāatzīmē arī pārie evaņģēliju nav milzīgi biezas grāmatas, doši vien, ka daudz jums zin, vai ne, tas ir tāds neliels izdevums. Ar 114 pantiem, īsiem Jēzus izteikumiem, kur sauc par logioniem, kas arī to nozīmē teiciens, izteiciens, aforisms un apmēram 2/3 no to evaņģēlija, Šie izteicieni ir pazīstami no pārējiem evaņģēlijiem, no Mateja, Marka un Lūkas, tā kā tikai 1/3 teksta ir oriģināla. Tajā nozīmē, ka viņa pārējo evaņģēliju lasītājiem nav pazīstama. Un tēmas, par kurām Toma evaņģēlija šis īpašais saturs tā 1/3 runā, gan mūsdienu lasītājiem nav nekas svešs, jo tas ir ļoti zīmīgi, un pie tā mēs atgriezīsimies te vienreiz vien, ka to evaņģēlijas vispār un šīs te viņa īpašās daļas, šīs unikālās daļas, jo īpaši runā par tādām tēmām kā vērība, kā būšana tagadnes mirklī, jautājumi par to, no kurienes mēs nākam, kas ir tā mūsu izcelsuma, un tāds interesants, protams, visam evaņģēlijam caurejošs jēdziens, ko to evaņģēlijs min, ir šis vientuļais vai vieninieks, kas izskatās pēc tā jēdziena, kas mūsdienās ir paši pazīstams ar nosaukumu nedualitāte, nedualā apziņa un tamlīdzīgi. Pēdējo 30 gadu laikā to evaņģēlijs ir kļuvis ļoti plaši pieejams, ir neskaitām tulkojumi, ir neskaitām pētījumi, un viņš arī, protams, ka ir kļuvis plaši pazīstams daudziem kristiešiem, un daudzi no viņiem šo evaņģēliju ir iemīlējuši un redz kā nozīmīgu papildinājumu kanoniskajiem evaņģēlijiem, proti tiem, kas atrodas Bībeles ietverā, Bībeles kanonā. Jo īpaši nozīmīgi ir tas, ka Toma evaņģēlija tēmas spēlē lielu nozīmi mūsdienu garīgiem meklētājiem, tāpēc, ka šīs evaņģēlija tēmas arī atklāja kādu jaunu, līdz šim nepārāk dominējošu ieskatu uz kristietību. Protams, ka joprojām daudzi kristieši pret šo Toma evaņģēliju izturās ar zinām piesardzību. Latviešu lasītājam Toma evaņģēlijs ir pazīstams tikai gadu, ir daudz kristiešu, kas joprojām baidās, ka šis teksts satur kaut ko bīstamu, kaut ko destabilizējošu, kristietību apdraudošu. Arī baznīcas vadošajos līmeņos, es nerunāju tikai par Latviju, bet arī par Eiropas kristietību, baznīcas vadošajos līmeņos nav vienprātības par šī evaņģēlija vietu baznīcā, nereti arī virsrogu uz kādu aizspriedumu vai nepilnīgu informāciju, un tas ir redzams arī pie šo šo evaņģēliju pētnieku vidū. Taču mēs varam tiešām būt priecīgi, ka jau vairāk kā gadu šis evaņģēlijs ir pieejams latviešu lasītājam, un jāatzīmē, ka Toma evaņģēlija ceļš līdz mums arī ir bijis tāds nedaudz interesants un zīmīgs un dažādi sakritība pilns, jo tas atklāja, ka daudziem cilvēkiem vienlaikus radās doma vai impulsa par to, ka Toma evaņģēlijs ir latviski jātūko un jādara tas plašāk pieejams latviešu lasītājam. Piemēram, pie manis šis impulss ieradās, ja tā var sacīt,
pagājušā gada janvārī, kur es biju uzaicināts uz tādu Eiropas kontemplācijas simpoziju, kur sapulcējās kopā dažādas meditācijas, kristīgās meditācijas, tā var teikt, skolas, kas Eiropā pastāv. Tas notika Minhenē, un tur šajā te simpozijā kāda vācu pētniece, teoloģe, lasīja priekšlasījumu par Tomu evaņģēliju un tas, ko viņu stāstīja, un tas viņas izdevums materiāls, man likās, tīri tāds interesants, es domāju, man te kaut kad janvāra beigās ir viena vakara saruna par teoloģiju, jā, vai Luteru draudzē, nu, īsti nezinu, ko vai runāja, nu, te tieši tas, te, pilnīgi kāds Tomu evaņģēlijas, par to tad varētu, teiksim, parunāt. Man tas likās, ka kāpēc nepastāstīt to visu šeit. Izrādījās, ka Juris Rubens savukārt savā Elijas namā arī stāst par to evaņģēliju jau iepriekš. Viņam ir kāds izdevums materiāls, viņš jau ir pats tur kaut ko iztulkojis no angļu un vācu valodām. Savukārt pēc šīs vakaras sarunas par teoloģiju, kas notika pagājušā gada janvāra beigās, par to uzzināja Latvijas Bībeles biedrība. Un tad viņi nāca pie idejas, ka taču vajadzētu šo evaņģēliju patiešām nopietni iztūkot, un teoloģijas fakultātē jau arī tur bija jau pirms tam kādi cilvēki, kas par to bija domājuši, un viņi ātri ķērās pie lietas, un vairāk tūkotāji šķiet, ka tie tiešām ir, jā, tiksim, četri tūkotāji piedalījās pie šī darba, un dažu mēnešu laikā mēs jau varējām turēt rokā šo izdevumu. Un šie tūkotāji jau bija arī spārnot tūkot vēl tālāk dažus citus agrīnās kristietības otrajā gadsimtā tapušos evaņģēlijas. Kaut gan uzreiz jāsaka, protams, šīs te domas šobrīd joprojām davās, un daži uzskata, ka arī Toma evaņģēlijas nāk no kāda jau otrā gadsimta, citi savukārt uzskata, ka Toma evaņģēlijas varētu būt vissenākais no visiem mums zināmajiem evaņģēlijiem un varbūt arī kalpojas tiem mums zināmajiem kā tāds avots, bet dažādi iemesli dēļ nav kanonizēts un ietverts Bībelē, bet par to jau mēs šodien arī vairāk parunāsim. Viens, kas raksturo Toma evaņģēliju, ir, ka viņš ir ļoti neizpušķots un ļoti neizskaistināts. Un ja jūs viņu sākat lasīt, tad pirmā lieta, kas krīt acīs, ir, ka tas nav nekāds stāsts. Tas nav stāsts par Jēzus dzīvi, par eņģeļiem, par brīnumiem, par zīmēm, par krustā sišanu, par augšām celšanos. Tur nekas tāds nav, kā mēs to lasam mūsu četros pazīstamajos evaņģēlijos. Toma evaņģēlijas pēc savas struktūras ir pilnīgi savādāks. Viņš satur vienkārši šos Jēzus izteikumus. Dažkārt, kad tu viņu lasi, ir tā sajūta, it kā no kāda stāsta, kāds ir, piemēram, Lūkas vai Marks vai Matejs vai Jānis, vienkārši ir izņemt ārā tie Jēzus izteicieni, aforismu, teikumu un salikt kādreiz kopā. Jā, līdzīgi kaut kādām tādām kā lekciju piezīmēm, lekciju pierakstiem, it kā, ka Jēzus mācekļi vienkārši būtu piefiksējuši kaut kādas Jēzus izteikumus, un tāds šis evaņģēlijs tāds neizskaistināts, ļoti vienkārši, kaut kādā nozīmē tāds arī mazliet primitīvs. Un interesanti, ka šie ir izteikumi, kā to var spriest, kurus Jēzus runā šaurā iekšējā mācekļa lokā. Šis iekšējais loks ietver Jāni, Jēkabu, arī pašu Tomu, un, kas ir ļoti zīmīgi, arī sievietes. Marija Magdalēna un kāda sieviete vārdā Salome tiek skaidri šajā evaņģēlijā apzīmēta kā daļa no šī iekšējā loka, un šajā iekšējā lokā notiek diskusijas, jautājumi, strīdi, un tas ir tas, ko mēs varam pamanīt, ka šajā evaņģēlijā sievietes ir pilntiesīgas locekušajā mācekļa iekšējā lokā. Tā kā tiem, kas uzskata, ka Jēzus mācekļu vidū bija tikai vīrieši, Toma evaņģēlijs liek šo uzskatu pārskatīt. Šo Jēzus izteikumu apkopotājs sevi dēvē par dvīni jūdu Tomu. Tas ir tas, ko mēs arī lasām pašā pirmajā logionā. Kur ir rakstīts, ka šie ir apsvērptie vārdi, ko sacījis dzīvais Jēzus un ko pierakstījis dvīnis, Jūda, Toms.
Cīmīgi, ka Jēzus laikā aramiešu valodā vārds Toms nebija nekāds tāds īpašs vārds vai cilvēku vārds, bet gan tas bija tulkojums no vārda dvīnis. Toms nozīmē dvīnis, vienkārši. Toms nozīmē dvīnis. Tā kā patiesībā Toma evaņģēlija pirmajā logionā autors sevi dēvē par dvīni, komats jūdu, komats dvīni. Vai ne? Divas reizes ir pieminēts šis vārds dvīnis. Tā kā Toma evaņģēlijā nav stāstējuma, nav arī kaut kādas tādas teoloģiskas struktūras. Nu, tās struktūras, kas ir konstituējušas kaut kādu tad kristietības konvencionālo teoloģiju, tā kā tur nav Kristus piedzimšanas stāsts, tur nevar arī stāsts par piedzimšanu no jaunavas, tur nav nekādi brīnumi, kas apliecinātu Jēzus dievišķo izcelsmi, tur nav grēka izpirkšanas teoloģijas pie krusta. Jā, tur tā visa nav, līdz ar to bez maz vai lasītājiem pašam ir jāmēģina radīt to teoloģisko struktūru, to kas ir tas vēstījums, un mēs arī šajos vakaros mēģināsim kaut kādas tās galvenās teoloģiskās tēmas sataustīt un saprast. Šie īsie paradoksālie Jēzus izteikumi satur arī un varbūt ļoti īpaši parāda šī evaņģēlija transformējošo saturu. Šis aicinājums pārvērsties, mainīties, atmosties, pamosties, atgriezties, tas, protams, arī ir sastopams citos evaņģēlijos, kanoniskos evaņģēlijos. Bet varbūt tas, kas Toma evaņģēlija padara tik unikālu līdztekus pārējiem evaņģēlijiem, ir, ka viņš ne tikai aicina pamosties un mainīties, bet šajā evaņģēlijā vairāk nekā citos mēs atrodam atbildi uz jautājumu, kā mainīties, kā pamosties. Kā mēs to vēlāk redzēsim, mēs redzam, ka, piemēram, ir Toma evaņģēlija šie teicieni, viņi bieži sastāv no piemēram, pirmajā teikumā ir piemēram, kaut kas tāds, ko mēs labi pazīstam no sinoptiskajiem evaņģēlijiem, no Lūkas, Mateja vai Marka. Bet ar to tad šis teiciens nebeidzās, tad seko vēl kaut kas, kas mums dod to impulsu, ka mēs daudz dziļāk un precīzāk saprotam, ko šis Jēzus teiciens, šis Jēzus teikums ir nozīmējis. Tāpēc arī ļoti bieži to evaņģēlu uzskata par tādu kā papildinājumu vai bagātinājumu tam tekstam, kas ir parastajos kanoniskajos evaņģēlijos. Un šajos divos vakaros mēs mēģināsim mazliet šo to evaņģēliju transformējošo gudrību atklāt. Tāpēc no vienas puses mums uzdevums ir nevis tik daudz iegūt kaut kādu vairāk informāciju par to evaņģēliju, jā, es domāju, ka nevis tāda milzīga egzegēze veikt un katru teicienu tur aplūkot no visām pusēm, bet drīzāk padomāt, kā mēs varam izmantot šo evaņģēliju savā garīgajā ceļā un kā šis evaņģēlijs mums var palīdzēt kļūt vērīgākiem, klātesošākiem, kā viņš var palīdzēt mums kā lai pasaka, ļauties dzīvē, ļauties notikumiem, kā viņš var palīdzēt pamosties, savienoties. Jā, jo šajā evaņģēlijā mēs redzam interesantā veidā tos garīgos rīkus atklātus, kuri tieši šajā laikmetā arvien vairāk kristietībā ienāk. Un Toma evaņģēlijs ir tas pierādījums, ka mēs redzam, ka šie rīki, protams, ko mēs tagad saucam varbūt mazliet citos vārdos, bet viņi ir bijuši agrīnajā kristietībā kā ikdiena lietoti, bet nu ļoti ilgi noslēpti, aizīmogoti un pieejam tikai ļoti šauram meklētāju lokam. Un es domāju, ka Toma evaņģēlijs ir viens ļoti, ļoti nozīmīgs apliecinājums tam, ka kontemplatīvā kristietība ir autentiska, garīga kustība, kas kristietībā ir bijusi klātesoša kopš pašiem tās iesākumiem, kopš pašu sākuma.
Tāpēc arī Toma evaņģēlijs ļoti lielā mērā tiek tā kā saistīts ar šo kontemplatīvo kristietību, ar šīm te tēmām, kas savukārt mūsu laikmatā kļūst arvien svarīgāks un nostājās līdzās daudzām citām lietām, kas varbūt savu to aktualitāti zaudē. Jautājums, vai Toma evaņģēlijs maz ir evaņģēlijs, jo kā jau nekāds noslēpums, ka bieži vien ar vārdu Bībele un evaņģēlijs mēs apzīmējam visu kaut ko, vai ne, ir tur, nezinu, vegetāriešu Bībele vai tur savukārt vegānu evaņģēlijs varētu tās būt vai kaut kā tā. Bet, nu, kā tad ir, vai Toma evaņģēlijs ir evaņģēlijs? Vai viņš ir evaņģēlijs pēc būtības? Un ja viņš tāds ir, tad kāpēc viņš nav Bībelē? Jo taču ir pilnīgi skaidrs mums, ka tā tradicionālais skats un tradicionālā mācība ir, ka pastāv tikai 4 evaņģēliji, kas ir vienlaikus arī baznīcas autorizētas Jēzus dzīves un mācības versijas, kas, protams, arī satur savstarpējas pretrunas un nesakritības, bet tas ir tomēr kanonizēts un viņš nes šo autorizāciju. Jāatzīmē, protams, ka līdz 20. Gadsimta sākumam lielais vairums kristiešu uzskatīja, ka arī šos tradicionālos evaņģēlijas, mums labi zināmos un dievkalpojumos lietotos evaņģēlijas, ir sarakstījuši Jēzus dzīves aculiecinieki, Jēzus mācekļi. Un vai arī pēdējos pāris gadsimtos Bībeles pētniecība ir jau sen sākušos pieņēmumus apšaubīt, tomēr lielais vairums draudžu locekļi un arī garīdznieki, protams, ka joprojām pieturās pie tā, ka šos evaņģēlijas ir rakstījuši Jēzus dzīves aculiecinieki un autori ir tieši tie, kuru vārdoši evaņģēlija tiek saukti. Kā tas ir ar Tomu? Kas tad ir tie argumenti, kas liek domāt, ka Toma evaņģēlija varētu novikt līdzās mums labi zināmajiem 4 evaņģēlijiem? Parasti, kad cilvēki dzird vārdu evaņģēlijs, tad tas saistās ar Jēzus biogrāfiju. Tomēr mums ir labi zināt, ka vārds evaņģēlijs nav tiešā saistībā ar Jēzus biogrāfiju, jo pats vārds, kā mēs to labi zinām, nozīmē labā vēsts, tā drīzāk ir labā vēsts par dzīvi, par dzīves pilnību, par tās pārpilnību, par bagātību, par to, ko mācīja Jēzus, par šo viņa dzīvi, kas palika mīlestība līdz galam pat pie krusta. Un evaņģēlijs nozīmē, ka evaņģēlijs kā tāds, tāpēc būtības, ka tas ir kaut kas oriģināls, ka tas ir nevis kaut kāds atstāsts vai kaut kāds piektais pārakstījums vai uzlējums, bet tas ir oriģināls tā kā agrīnie kristieši, pirmās kristiešu kopienas to atcerējās, uzrakstīja, pārņēma no Jēzus aculiecniekiem, tas sāka cirkulēt draudzēs un tika beigās uzrakstīts ar domu vai kalpot nākamajām paudzēm, ka tas ir kaut kas oriģināls. Evaņģēlijs ir kaut kas oriģināls un evaņģēlijs ir vēsts ne tik daudz varbūt par Jēzu, kā vēsts no Jēzus. Vēsts no Jēzus. Jāatzīmē gan, ka daudzi šodienas kristieši pret Bībeli, pret jauno derību, attiecās kā pret kaut ko tādu, kas jau ir bijis no laika iesākuma, iecirsts akmenī un kā tāds bez maz vai no debesīm nokritis, tāpat kā akmenī cirst 10 bauši. Taču ir ļoti labi zināt, ka līdz pat 4. Gadsimta vidum tas, ko mēs tagad saucam par jauno derību, vēl nemaz nebija iegūstās savus aprises un tās savus kontūrus. Kā te ir rakstīts, pastāvēja milzīga tekstu daudzveidība, ne tikai skaitliski, bet arī saturiski šajā agrīnajā kristītībā vai 4. Gadsimtam varētu tā sacīt, ka bija pieejami dažādas versijas par Jēzu. Un līdzās pastāvēja dažādi tekstu un arī patiesībā jaunā derība, šis kanonizēšanas process, tas veidojās apmēram veselu gadsimtu laikā. Lai arī bieži vien tiek mēģināts uzsvērt, ka
ka baznīca ir veidojusies tādā ļoti tiešā, taisnā līnijā, nepārtrauktā līnijā, kas sākās no paša Jēzus, tomēr no pētniecības saka, jā, ka šajos kristietības sākumos ir pastāvējis ļoti liela garīga daudzveidība, dažādas kristietības variācijas, dažādas kristīgas kopienas, kuras dažādos veidos pārstāvēja savas atmiņas par Jēzu. Un tas, ko mēs tagad saucam par šo te ortodokso kristietību, patiesībā bija pārstāvēts tikai vienā no šīm te grupām, kas izrādījās vissekmīgākā, vispanākumiem bagātākā, viņai izdevās izvirzīties priekšā, un līdz ar to, par to mēs pat runāsim, pārējos novikt, tā teikt, mazliet pie malas. Un tāpēc, piemēram, tāds mūsdienu bībeles pētnieks Barts Ērmans šo pārējo, tā teikt, neveiksmīgāko kristietības daļu sauc par zudušo kristietību. Taču tas īpašais ir, ka varbūt tieši šīs zudušās kristietības balss var mums palīdzēt daudz autentiskāk arī saprast to ortodokso Jēzus mācību. Manuprāt, tā kā šai balsī bija vieta kristietības sākumos, un daļa no šīs balss ir arī Tom evaņģēlijs, tad tas ir kā tāds pazudušais puža gabaliņš, bez kura lielā bilda nebūs pabeigta un bieži vien arī daudz kas nebūs saprotams, jo, protams, ka mēs runājam kaut vai par Tomu evaņģēliju, runa nav tikai par kādu mazu detaļu, bet par noteiktu tēmu kopumu, par noteiktu daļu, kas vēsturiski attīstībā dažādu iemeslu dēļ ir palikusi mazāk ievērota. Šos atradumus Nag Hammadī, kur atrada, kā es teicu, ļoti daudz, arī līdzās Tomu evaņģēlijam dažādus tekstus, šos visus atradumus bieži vien dēvē par gnostiskajiem tekstiem, kuri nav piederējuši kristīgai kopienai, bet gan kādai, tā teikt, herētiķu sektai, un tāpēc arī nav saistām ar kanoniskajiem evaņģēlijiem, kas tomēr pārstāv šo tīro līniju. Taču ir atklāts, ka šī te varbūtējā svepeno gnostiķu sekta patiesībā bija vismaz tur, kur tika atklāts šie teksti, tā bija viena absolūta leģitīma agrīnās kristietības mūku kopiena, kuru dibināja viens no tūkstnešu tēviem svētais Pahomijs. Un ir skaidrs, ka šie teksti, kuri toreiz pirms 1600 gadiem tika paslēpti, un vismaz Tom evaņģēlijs pavisam noteikti, bija ikdienas teksti. Viņus lietoja studijām, pārdomām, dievkalpojumiem, un Tom evaņģēlija teksts tika godināts kā evaņģēlijs, kā autentisks Jēzus tradīcijas mantojums. Taču tad, kad 4. Gadsimtā kristietībai kļūstot par Romas impērijas reliģiju, šī te, varētu teikt tā, ortodoksā vai proto-ortodoksā grupa uzvarēja un kļūpa dominējošo, tad, kā jau tas parasti zināmās impērijās notiek, tad visa alternatīvas tika aizliegtas, nolēmts iznīcībai, daudzveidība vairs nebija tā, kas kotējās, un, piemēram, 367. Gadā Aleksandrijas bīskaps proponēja tekstus, kurus ir jāiekļauj jaunās derības kanonā, bet šie te teksti, kurus tagad šo pagājušā gadsimta atrātajā Nag Hammadī un arī Tomu evaņģēlijs, viņa sarakstā neietilpa. Zīmīgi, ka šis 4. Gadsimts, un tas jau arī ir saistībā, piemēram, kaut vai ar tām pašām citām tūkstnešu tēvu idejām, piemēram, visām deviņām kaislībām un tomlīdzīgi. 4. Gadsimts atklāja tādu interesantu zīmīgu lietu, kas, protams, nav tikai tā gadsimta lieta, bet kā lūk tie tā baznīca, kura kļūpa par dominējošo Romas impērijā, šī pareizi ticīgie, sāka savus citādi domājošos ticības brāļus vajāt līdzīgi, tāpat kā agrāk Romas var bija vajājusi visus kristiešus. Un patiesībā ortodoksās līnijas acīs visa šī toreiz plaukstošā eģiptiešu baznīca bija gnostiski orientēta, herētiski, tāpēc aizliedzam, tās teksti iznīcinām, un tā tas arī notika. Un ja nebūtu bijuši daži drosminieki, kuri izlēma kādus tekstus nevis iznīcināt, bet noslēpt, tad mēs arī neko par šiem tekstiem šodien nezinātu.
zīmīgi, kas, protams, met tos tilt arī uz mūsu laikmetu, ka baznīca vai kristietība kļuva par dominējošo impēriju arī tāpēc, ka Konstantīns, imperators Konstantīns ar tā gadsimta sākumā, viņš sāk atbalstīt kristietību arī tāpēc, ka viņš redzēja, ka viņa var kļūt par vienu no instrumentiem viņa impērijas stiprināšanai. Līdz ar to, protams, ka imperatora interesēs bija veicināt visdažādākā veidā vienotību un viedveidību, nevis pieļaut visādas daudzveidības. Konstantīns, piemēram, tad, kad viņš nogalināja savu konkurentu 325. Gadā no Austruma Romā, kļuva par vienīgo valdnieku impērijā, sasaucis pirmo ekumenisko koncilu, un līdz ar to arī šī te tolaika ortodoksā vairākuma baznīca kļuva par pārāku, iegūt pārākumu vai vairākumu par citām impērijas kristiešu grupām, un tātad 367. Gadā tika izdota pavēlu iznīcināt visus apokrifus, visus gnostiskos, visus ariāniskos tekstus, un kā es jau teicu, tad bija daži drosminieki, kas izvēlējās viņus apslēpt, vai šie teksti gaida tos laikus baznīcas vēsturē, kuros baznīca atkal būs atvērta daudzveidībai, variācijām un tai gudrībai, ko šie teksti sevī slēp. Un jā, izskatās, ka 20. Gadsimts ir viens brīdis, kur vismaz otrajā pusē, šī gadsimta otrajā pusē, tāda laika ir pienākuši. Un man liekas tas, ka mēs šodien runājam par Tomu evaņģēliju, tas, ka Tomu evaņģēliju izdod Latvijas Bībeles biedrība un arī citu valstu Bībeles biedrības, Un tas, ka Toma evaņģēlijs ir viena tēma draudzēs, garīgajās praksēs un ticības dzīvē, liecina tiešām par kādu zīmīgu attīstību, kurā baznīca šobrīd ieiet un atrodas. Bieži vien Toma evaņģēlija sauc par gnostisku. Un no vienas puses tas ir vienkārši arī tāpēc, ka šajā te krūkā, kur viņa atrada, bija ļoti daudz tekstu, kuru izcelsme tiešām bija saistīta ar otro gadsimtu, kad viena no baznīcas šīm alternatīvajām virzībām bija gnosticisms. Un gnosticisms, dziļāk tu neiedziļoties, bet gnosticisms bija ļoti izteikti dualistiska kustība, ar ļoti sarežģītu debesu un dievišķās pasaules uzbūvu, un tas ironiskais ir, ka Toma evaņģēlijs ir kaut kā radikāli pilnīgi nedualistisks. Vai ne? Viņā mēs neredzam neko no tā, kas varbūt raksturoja tā laika šo gnosticismu kustību. Protams, ka ir labi zināt, ka pats vārds gnozis jau neko citu nenozīmē, kā vārds gudrība. Un tajā ziņā arī evaņģēlijas satur ļoti daudz šo te gnozes, šos te gudrības izteikumus, un tas ir vārds, ko bieži vien lieto jaunā derība un agrīnās kristietības tūkstnešu tēvu. Un tas gnozes, ar ko tad ir pilns Toma evaņģēlijs, ir nevis kaut kas saistīts ar gnosticismu, kas ir dualistisks kustība, bet Gnozes ir nevis vienkārši tāda abstrakta vai filosofiska gudrība, bet intuitīva gudrība, sirds gudrība, garīga gudrība pretstatā intelektuālajai gudrībai. Gudrība, kas nevar pastāvēt bez prakses un pieredzes, un tāpēc arī Toma evaņģēlijs ir viens, varbūt visspilgtāk no visiem mums zināmajiem tekstiem, kas aicina mūs rīkoties, kas aicina mūs darīt. Ne tikai ticēt, bet arī darīt. Un Toma evaņģēlijs jau vairāk, daudz vairāk kā vispārēj uzsver, ka šī te gudrība, ko sludina Jēzus, viņa nevar pastāvēt bez prakses un pieredzes, patiesībā tā ir tieši tā, kas rodās pieredzē un praksē. Tā ir ticība, kas rodās nevis pie rakstām galda, bet tā ir ticība, kas rodas dzīvē, kas rodas praksē. Diemžēl tā ir taisnība, ka kristietība šo gudrību piemirsa, un varbūt ne tikai piemirsa, bet arī kādreiz liek sprunguļas riteņos, vai šī gudrība atgrieztos baznīcā. Kā es teicu, daudz joprojām uzskaču evaņģēliju par kaitīgu un aizdomīgu. Un varētu pat sacīt tā, ka šis evaņģēlijs,
kā tāds pazudušais teksts un kā tāds mavā nomestais un namdar atmestais, varētu, ka viņš kļūs arī par tādu kā mazliet tādu upuri. Un tieši tāpēc, varbūt tieši mūsu laikmets saka, mums ir jāpievērš uzmanību nevis tiem valdošajiem, nevis tiem, kam ir vara, nevis tiem, kas ir vairākums, bet mums jāskatās ir uz lietām no tāda upurredzes viedokļa, un tas ir tas, varbūt arī, kā mēs esam sākuši skatīties uz Jēzus dzīvi, uz Jēzus ciešanām un nāvi, ka tas ir tieši tas veids, kā arī pirmie apustuļi skatījās uz Jēzu un rakstīja par viņa dzīvi no upura viedokļa. Jo tas ir evaņģēlijs. Evaņģēlijs ir teksts, kurš ir izstāstīts nevis no varmāku viedokļu, bet no upuru viedokļu. Un varbūt tieši mūsu laikmetā mēs varam iegūt pavisam citu veidu, kā ar šo evaņģēliju darboties, jo mūsu laikmets, un par to mēs esam runājuši tie no jums, kas ir bijuši tajā ciklā par apziņas attīstības pakāpēm, mēs dzīvojam vienā laikmetā, kurš grib dot balsi tam, kas ir atstumts, margināls, aizmirsts, jo šis laikmets saprot, ka ķēdes spēks slēpjās tieši vismazākā, visaizmirstākā locekļa spēkā. Un varbūt tikai atgriežot šim mazajam tom evaņģēlijam tam pienākušos vietu un cieņu, kristietība kļūst tieši spēcīgāka, tieši patiesākā, tieši daudz vairāk noderīgāka. Mūsdienu cilvēka. Kāpēc tom evaņģēlijs nav iekļauts Bībelē? Lielais jautājums. Kā es teicu, tad jaunās derības kanons veidojās garā sarežģītā procesā, iekams izveidojās šis 27 jaunās derības grāmatas saraksts. Un jāatzīmē, ka, protams, šī kanona veidošanās, viņš bija tāds pozitīvs process, jo ideja bija, kā autentiskos dokumentus, autentiskos tekstus norobežot no dažādiem izdomājumiem, no dažādiem spekulatīvajiem sacerējumiem un tamlīdzīgi. Taču tas, kas šim procesam, zinām, mērā viņa ietekmē, ir, ka tieši šī procesa gaitā notika šī te baznīcas uniformēšanās un šīs valdošās doktrīnas dominants nostiprināšanās, tad baznīca kļūpa par valsts baznīcu, un tā rezultātā baznīca zaudēja dažas toņas, dažas krāsas, kas bija tai līdz šim piemītoši, un piemēram tāds baznīcas tēvs Justīns bija tas pirmais, kurš sacīja, ka lūk, ja ir ticības domstarpības, individuāls ticības domstarpības, tad tas ir noziegums un alternatīvs viedoklis ir kalpošana ļaunajam. Tā kā šī te līnija tad kaut kā mazliet piesvaicās klātam kanonizēšanas procesam. Tas, kāpēc tom evaņģēlijs nav iekļauts Bībelē, tam varētu būt četras iespējamas atbildes, proti, ka tāpēc, ka viņā nav tiešām Jēzus dzīves apraksta, otrkārt, tāpēc, ka viss, kas otrā, kas šajā te kanona veidošanas laikā smaržoja mazliet pēc kaut kāds alternatīvs, tas tiek uzskatīts par baznīcas apdraudējumu. Treškārt, ir trīs logioni, trīs izteikumi, kas šajā evaņģēlijā, nu, ja tā var sacīt, nu, apšauba to, ka Pēters ir tas galvenais apostols Pēters. Un, protams, pats Toms, kurš ir tāda mazliet tāda diskutābu persona, vai ne, jo viņš jau savukārt viņa dzīves, tas viss tas stāsts jau bija tā, ka viņš ir tas neticīgais Toms un tas nepaklausīgais Toms, bet drīzāk cilvēks, kurš meklēja kaut kādu savu pieredzi, kaut kādu savu iekšējā redzēšanu, un tas arī varēja iespēdot šo te procesu. Un ceturkārt, kā Toma evaņģēlijā trūkst vismaz viens no tiem kritērijiem, kuri to vajag tik izmantot, lai apliecinātu, ka viens vai cits teksts pieder pie Bībeles. Proti, vai tiksim, tie kritērija bija tādi, vai šis teksts ir saistīts ar apustuļu laikmetu, proti, vai to ir sarakstījis kāds no apustuļiem, kuram ir personiska pieredze ar Jēzu, vai šis teksts ir visapturoši izplatīts, ne tikai kaut kur šaurā kādā vietā, bet viņš tiešām aptver visu baznīcu. Un treškārt, vai šīs grāmatas vai teksts saturs ir ortodoks, proti, vai viņš atbilst noteiktiem koncilu ieskatiem par to, kādam šim tekstam ir jābūt.
Un tad mēs varam savukārt jautāt, teiksim, ja Bībeles kanons būtu jāveido šodien, kas, protams, ir tīra spekulācija, bet ja, piemēram, ja mēs to darītu šodien, tad savukārt mēs varam konstatēt, ka šie kritēriji piepildās, jo mēs redzam, ka to evaņģēlija teksts nav pretrunā ar jaunajā derībā atrodamiem priekšstatiem par Kristu un kristoloģiju, bet drīzāk šos priekšstatus apliecina un arī papildina. Kas attiecās uz apustuvi Tomu, tad šobrīd vēl vai joprojām nav iespējams nedz noliek, nedz arī pierādīt, kā tikai atstāt kā lielu iespējamību, ka apustuls Toms vai viņa skolnieki ir izveidojušo Jēzus izteikumu apkopojumu. Un kas attiecās uz vispārējo izplatību, tad, protams, ka pēdējo 60-70 gadu laikā Toma evaņģēlijs ir iegūst vispārēju izplatību un ir kļuvis baznīcā godāts. Un tas viņš nav tikai kaudam šauram pētnieku, tur dīvaiņu frīku lokam, bet gan viņš izplatība ir plaša. Tā kā jāsaka, ka, protams, mazliet ir žēl, ka savulaik šī pērve ir izmesta mēslainē kopā ar daudziem dažādiem filozofiskiem un sapņainiem fantastiskiem apcerējumiem, kas, protams, ka daudz šie gnostiskie evaņģēlīji, kas tiešām ir tādi fantastiski un nav autentiski, bet ka tom evaņģēlīs kopā ar to visu, vai ne, tika arī izmests valkā kopā ar ūdeni, tika izliec arī bērns. Kas attiecās uz viņa vecumu, tad pastāv vairākas versijas, cik viņš ir vec tas evaņģēlīs, jo visi tie teksti, kurus atrada toreiz tajā Nahamadī tūkstnesī, viņi bija cēlušies no 4. Gadsimta vidus, un skaidrs ir, ka tātad 4. Gadsimtā Toma evaņģēlijas draudzējs bija zināms. Taču absolūti visi uzskata, ka pats evaņģēlijas sarakstīs daudz agrāk, no projām notiek lielas diskusijas, un šobrīd varam tikai izteikt pieņēmumus, kā redzēt, ir ļoti dažādi šie pieņēmumi. Piemēram, pazīstamais vācu jaundarībnieks Klaus Bergers uzskata, ka Toma evaņģēlijs ir radies ap 70. 80. Gadu, kas ir tieši apmēram tas pats laiks, kad sarakstīja Mateja evaņģēliju. Viņa arguments ir, ka šī evaņģēlija valoda, Toma evaņģēlija valoda ir un tematika ir salīdzināma ar tā laika tapušajām citām jaunās derības grāmatām. Un viņš absolūti noliec, ka šos 114 izteikumus varētu saistīt ar jau 2. Gadsimta gnosticismu un tam līdzīgi. Citi pētnieki uzskata, ka, piemēram, daži pētnieki uzskata, ka evaņģēlijs vispār ir radies ļoti agri. Te tiek pieminēts šis 30. 50. Gads pēc Kristus, kas ir vēl ātrāk nekā pirmās no Pāvila vēstulēm un krietni ātrāk nekā pirmie evaņģēlija. Tad pastāv uzskats, ka viņš varētu būt vissenākais no šiem evaņģēlijiem. Nu, un tad ir, piemēram, uzskats, ka viņš varētu radies 2. Gadsimta pirmajā pusē, Austrumsīrijā. Ir arī pētnieki, kas norāda tā kā daudz tālāku laiku 2. Gadsimta beigas, bet tas arī saistīts ar šo Sīrijas kristiešu kopienu. Un jāatzīmē, ka tas Eiprils Dekoniks, kas runā par šo te ļoti seno izcelsmi, viņš, piemēram, arī uzskata, ka lūk, šī te viena trešdaļa no šī evaņģēlija, kas ir tas oriģinālais viņa teksts, varētu atspoguļot pašas agrīnākās Jēzus tradīcijas versijas. Vai šo evaņģēliju rakstīs Toms? Jā un nē. Tāpēc, ka, lai mēs saprastu, kas viņi ir rakstījis, pirms mums jāsaprot, ko vispār senajā pasaulē nozīmēja, ka kāds kaut ko uzrakst, vai ne? Toreiz nebija, kā to sauc, autora atlīdzības vai autora tiesības visādas komisijas, vai ne, kas tur skatās pakaļ, vai tur neko, nekādu plaģiātu neveidojās, vai tur tamlīdzīgi, vai viss saņem to, par ko ir uzrakstījuši. Jo tā mūsu izpratne par autorību ir vienkārši un ļoti skaidra, ka protams, ka es esmu rakstījis šo tekstu, tas ir, es esmu viņa autors, un tāpēc neviens cita autora nav, ja nu es tur neesmu kopā ar kādu to rakstījis. Taču pirms modernajā laikā bija mazliet cita izpratne par autorību. Lielākā daļa pētnieku uzskata, ka arī šie četri kanoniskie evaņģēliji nav gluži acu liecinieku pieraksti,
kas vienkārši kaut kā saglabājušies no Jēzus laika, un tad kāds viņus konkrētais cilvēks ir pierakstījis. Drīzāk tā doma ir tāda, ka tie ir teksti, arī kanoniskie evaņģēliji, daudz pētnieku to pārstāv šo domu, ka viņi radušies pirmkristīgajā kopienā, kas ir veidojusies ap konkrētu apustuļu, tā teikt, skolām. Evaņģēlija ir teksti, tie nav autoru darbi, tas nav ka lūk viena persona tagad raksta savu mūža darbu. Tie ir teksti, kas ir radušies kopienā, draudzē. Jēzus mācības skolās, sauksim to tā. Jēzus mācības skolās, kuras ir bijušas saistītas ar viena vai cita evaņģēlista vārdu. Un tieši tāpat tas ir arī ar Toma evaņģēliju. Tāpēc mums nemaz nav nepieciešams domāt par Tomu kā teksta vienīgo autoru, vai ka šie izteikumi ir vārds vārdā pierakstīt Jēzus tiešā runa, bet gan ka šie izteikumi atspoguļo tās kopienas, šīs Jēzus mācības skolas, šīs draudzes, vērtības, ticību, Jēzus mācības izpratni tā, kā to redzēja šī kopiena, kuras dibinātājs vai mazākais līdzgaitnieks vai pavadonis bija apustuls Toms. Šī Toma tradīcija, mēs varam sacīt tradīcija, Toma tradīcija, iesākusies jau agrīnajā Jeruzālēmas draudzē un tad, jā, dažādu iemeslu dēļ attīstījusies vairāk Sīrijai. Un kas tad ir bijis šai Toma kopienai tas svarīgākais, to mēs redzam tajā tekstā. Tāpat kā, piemēram, mēs redzam, kas ir te Jāņa kopienai bijis tas svarīgākais vai Mateja kopienai, Toma kopienai pats svarīgākā tēma bija transformācija, garīga pārveide. Jo viss evaņģēlijas ir aicinājums no tā stāvokļa, kas tagad ir, pāriet vai ieaugt tajā esībā vai tajā stāvoklī, ko evaņģēlijas, kā es jau teicu, runā, sauc par šo vieninieku vai šo vienu, kas mūsdien iedzienā nozīmē neduālā apziņa vai tā nesašķautā, nepretstatītā apziņa. Un tas ir tas neparastais, ka kamēr sinoptiskie evaņģēlija koncentrējās uz Jēzus dzīves un nāves notikumiem, uz brīnumiem, uz biogrāfiju mazliet, tad Toma kopiena bija tā, kas pievērs uzmanību tikai un vienīgi Jēzus mācībai. Tāpēc arī tas bija tas, kas viņiem likās būtisks, šie izteikumi, kas atspoguļoja Jēzus mācību. Vēl pirms mēs vismaz pie pāris logioniem šodien ķeramies, gribu mazliet jums likt priekšā, kas, protams, to mēs nevaram darīt kopā, bet katrs atsevišķi, kā tekstu labāk lasīt. Par to jūs arī varat mazliet vairāk palasīt Sintīs Buržo grāmatā par Jēzu kā gudrības skolotāju, bet runa ir par to, kad ir viens noteikts, patiesībā šādu tekstu, Bībeles tekstu arī, bet arī Toma evaņģēlija teksta lasīšanas veids, kur mēs nevis vienkārši izlasam un tad lasam nākamo, bet mēs ļaujam šim tekstam uz mums iedarboties. Un tā ir tā saucamā svētā lasīšana, ko ir praktizējuši daudzu gadsimtu laikā šī kristīgā kontemplatīvā tradīcija, un agrāk tie bija tikai mūki, bet šobrīd arvien vairāk arī parasti cilvēki šo lasīšanu praktizē. Un tā doma ir tāda, ka šī te svētā lasīšana, ko es arī aicinu jūs tādā veidā lasīt šo evaņģēliju, un tas varbūt ir kaut kā veids, kā mēs mazliet arī mēģināsim to darīt, ka proti vispirms tiek izlasīts pats teksts, kas ir tās četras daļas šajā lasīšanā, vispirms izlasīts pats teksts, tad teksts tiek pārdomāts. Tā ir tā kā meditācija par tekstu, kur es pārdomāju šo tekstu. Tad es lūdzu par tekstu un visbeidzot kontemplācija, kas nozīmē, ka es šī teksta priekšā vienkārši klusēju bez jebkādām domām, bez jebkādām kādiem izjūtu meklējumiem. Mūki runāja, ka teksts ir tā tad jāizlasa, viņš ir jāpārdomā,
viņš par viņu ir jālūdz, un tad viņš ir, kā viņa teica, jāatgremo. Ka proti, tev šis teksts ir tā kā jāuzņem sivī, un šo te kontemplatīvo daļu tad mūki sauc par to atgremošanu. Un tom evaņģēlijas, varbūt atšķirībā no pārējiem evaņģēlijiem, ļoti labi der šai metodē, jo viņi sastāv no īsiem izteikumiem, un tom evaņģēlija būtība nav, ka mēs uznam kaut ko jaunu un noskaidrojam, kā tur tas ir bijis, bet gan tā ir cilvēka garīga pārveida. Tie ir paradoksāli teksti, bieži vien parastam lineāram prātam grūti saprotami, līdzīgi tā kā budistu koānu, kas ir jārisina, kas ir jāapcer, kam ir jāļauj nosēsties tevī, un tad viņi kaut ko tevi izdara. Piemēram, viena tāda metoda, kas balstās šajā svētajā lasīšanā, viena tāda metoda piedāvā kāda kristīga kopiena, kas jau ilgstoši nodarbojās ar to evaņģēliju lasīšanu, ir tāda, ka vislabāk, tā nevis labāk, bet sākumā tu izlasi katru šo logionu skaļi, vislabāk trīs reizes. Teksts, tu, bet to var vietot arī bībeles tekstiem. Tātad tu izlasi trīs reizes, un tad tu pakavējies pie tās frāzes vai pie tā teikuma šajā tekstā, kas tev ir kaut kā īpaši uzrunājis. Tu ļauj savam prātam, savai iztēlei, savām atmiņām, savām jūtām sākt ar šo tekstu nodarboties. Un kad kaut kāds laiks pie tā ir pagājis, tu sev jautā, bet ko šis teksts nozīmē tev? Kādā veidā viņš ir saistīts ar tevi? Un tad tas beidzamais, tā kontemplatīvā daļa, kad tu sēdi klusumā un tu ļauj, tam, kas no šī teksta nāk, tam, kā viņš tevi uzrunā, vienkārši darboties. Tu vairs nedomā, tu vairs neatceries, tu noliec malā savu prātu un atmiņas un sevi pašu, bet sēdi vienkārši šī teksta priekšā. Tas ir tas veids, kā arī nu, šāda veida teksti, un to evaņģēlijas tikai no šādiem tekstiem vien sastāv, kā viņus var lasīt. Tik daudz. Varbūt šajā brīdī jums ir kaut kādi jautājumi. Es jums esmu, biju domājis, daudz mazāk, bet beigās gan rīz vai stundu stāstījis par to, kas tas tikai nav, bet mēs vēl nemaz neesam ķērušies pie paša teksta. Varbūt jums šobrīd ir kaut kādi jautājumi vai kaut kādas piebildes, jā, Lūdzurēn. Jā. Tā ir ortodoksā baznīca, kas ir arī šīdienas izpratnē? Nē, absolūti nē. Tāpēc daudz pēdnieku to sapta proto-ortodoksā. Tā ir kaut kāda viena līnija, kas vienkārši iegū vairākumu un viņi varbūt nu, izveidojās tā konvencionālā teoloģija un tie pamatnostādnes, kur parasti absolūties vairākums to kristietību asociē, vai ne? Bet tam nav nekāds sakars ar piemēram, pareizticīgu ortodokso baznīcu, vai ne? Tas nav tas. Tas ir vai atšķirt, nu, ka bijums ir kaut kāda ortodoksā līnija, kaut kāda tāda, jā, un bija kaut kāds alternatīvs, vai ne? Un tā problēma bija, kā es teicu, tajā, ka šīs alternatīvas tika, tās balsts tika apsvāpētas, un faktiski un tā ir tā viena problēma, jā. Nu, tur līdzās tika atrasti vesela rinda vēl dažādu gnostiskajā jau tradīcijā veidot teksti, kuri patiešām bija rakstīti, nu ne agrāk par otro gadsimtu, un mums ir Marijas evaņģēlijas vai tur Toma bērnības evaņģēlijas, bet nu, šī te saturiska analīze apliecināja, ka viņi tiešām ir, nu nav, viņas nevar saistīt ar kaut kādu apustuļu laikmetu vai kā tā. Un es pieņemu, ka
ka tieši, teiksim, nu jā, kāpēc, kā zināju, ka tomēr evaņģēlijas, tāpēc, ka reiz, mēs nevarēšu ļoti precīzi atbildēt, bet tāpēc, ka baznīcas tēvi bija atsaukušies uz tom evaņģēliju. Viņi bija citējuši dažas lietas no tom evaņģēliju, tad, kad tas kanons veidojās, un tāpēc tas, ka tāds tom evaņģēlijs ir, tas bija vispār zināms fakts, tikai par viņu bija zināmi dažas epizodes tikai no šo dažu baznīcas tēvu izteikumiem, kas vairāk bija tā kā vērsti, teiksim, uz tiem iemesliem, kāpēc šis evaņģēlijs, kāpēc viņš nepiedar tai vairākumu kristietībai. Un zinot šos te, teiksim, tās tēmas vai tās tos citāts no baznīcas tēviem, caur to tad arī, nu, bija skaidrs, ka tas ir tas teksts, vai ne, jo viņš... Un arī, protams, ka tīri saturiski, jo saka tā milzīgā atšķirība droši vien no tiem pārējiem tekstiem un līdzība ar, kā es saku, līdzība ar mums zinājumu evaņģēlijiem, nu, tiksim, tas jau parādīja pats pa sevi, jo mēs redzēsim, ka tur ļoti daudz tekstu ir tādi, kas mums ļoti pazīstam, vai ne, viņi nav nekas tāds. Jā. Jā, tam no galvas es jums reizi nepateikšu, bet, teiksim, tas ir Origēns, viņš tomu evaņģēliju uzskatīja par, tas bija 233. Gads, viņš uzskatīja, ka tomu evaņģēlijas ir baznīcai nesaistoši, arī Hipolīts, apmēram tas pats laiks. Viņš izmanto pāris citātus no šī budībā, tie bez maz vai ir tie divi noteicošie, un tad atkal viņu izteikumus citē pēc tam arī vēlāk, teiksim, baznīcas tēvi. Nu, tas jau tuvāk jau tā bija, jā, nu, rietumu baznīcas. Šie divi bija no 3. Gadsimta, 235. 233. To es jums tagad nevarēšu pateikt. Es varu paskatīties to un tad rītā to. Jā, kas tieši nošķīr, jā. Tas būtu svarīgi saprast. To es atzīmēšu, es rītā jums varētu atbildēt, jā. Vēl kādi jautājumi? Jā, Lūdzu. Viens ir tāds Es kaut kur lasīju, ka pēc tam vēl kaut kādu fragmentu tika atrast, bet šis ir tas vienīgais, kurš ir nu, pilnēs, kurā viss... Ne, viņš ir kopt valodā. Viņš ir kopt, viņš arī... Nu, jā, nu, tā oriģināla valoda, tā bija... Patiesībā viņš ir rakstīts tajā Sīrijas kopienā, un tā ir, tas ir... Tas oriģinālais varētu būt bijis aramiešu, jo tā koptu valoda jau bija saistīta ar Ēģiptu, un vienkārši es pieņemu, ka viņš ir pēc tam tulkots vai ne tajās kopienās, kur viņi runāja. Bet nu, tas atrastais teksts, jā, nu, arī latviešu valodā viņi tulkoja no koptu valodas. Vai jums ir iekšā vēl kādas 15 minūtes? Tas ir labi. Tad mēs varam sākt ar pirmo tekstu, un es ļoti apzināti neesmu darījis tā, ka ņemt kaut kā no pirmā līdz nezinu kuram, bet drīzāk tas ir mazliet saistīts ar tādiem, lai aprādītu varbūt tās galvenās tēmas evaņģēlijā. Un tāpēc 28. Logions ir pirmais, kam mēs pievēršamies, un tas runā par to, ka tas ir Jēzus vārdi. Jēzus vienkārši tur iepriekšējā logionā ir viņa vienkārši te nav. Pārējos redzēsiet, ka ir, piemēram, Jēzus sacīja un Jēzus teica. Bet tad es stāvēju pasaules vidū, un es viņiem parādījos miesā. Es viņus visus atradu piedzērušos, es neatradu nevienu izslāpušu starp viņiem. Un man dvēseli tā pabēdināt par cilvēku bērniem, jo tie ir akli savā sirdīs,
Un tie neredz, ka tie ir tukši pasaulē nākuši un tukšo pasauli arī atstās. Bet tagad tie ir piedzērušies. Tikai tad, kad tie izlies savu vīnu, tie mainīs savu dzīvi. Un tas, par ko šeit ir runa, ir par mums ļoti labi pazīstamo jēdzienu atgriešanās. Mainīšanās, pārvēršanās. Un ir vienkārši toši mums visiem jāatgādina, ka mēs bieži ar šo vārdu metanoja izprotam atgriešanos no grēkiem, kā atgriešanos vai novēršanos no kaut kā slikta darīšanas vai nepareiza darīšanas, apvam darīšanas. Taču patiesībā šis vārds metanoja nozīmē pagriezties uz iekšu. Pagriezties, mainīt virzienu, pagriezties uz iekšu, vai kā saka teologs Thomas Keatings, tas nozīmē mainīt virzienu, kurā tu meklē laimi. Mainīt virzienu, kurā tu meklē laimi. Un tas ir viens no tādiem Toma evaņģēlija būtiskām iezīmēm, ka viņš mums rāda, ka garīgais ceļš vienmēr sākas ar šādu pagriešanos. Apgriešanos. Sākās ar to atskāršanu, ka tu esi, kā te teikt, radikāli teikts, piedzēries, atēdies, apmierināts, iegrimis labsajūtā, neko nevēlies mainīt, vai tu varētu sākt iet šo garīgo ceļu, tev ir jāapzinās, ka tu negrib neko mainīt, ka tu sēdi tajā vietā, kur tu esi. Un kādreiz tu pie tās atziņas nonāci ļoti piepeši, tas ir tā kā Matejam, kuram garām iet Jēzus, un viņš tiek izsaukts laukā. Tajā pat laikā tikpat labi arī varētu būt tā, ka tas pats Matejs ir jau briedis ļoti ilgstoši līdz punktam, kad Jēzus viņam iet garām. Tātad, lai tu vispār varētu sākt garīgo ceļu, un... Jā, varētu teikt tā, ka lai tu vispār varētu sākt garīgo ceļu, tev ir jānonāk kādā ļoti tādā, varbūt, sāpju pilnā situācijā. Ceļš uz godību iet cauri bēdām, zaudējumam kapam, iet cauri te apziņai, ka tā kā tas ir tagad, tā vairs nevar. Un iet garīgo ceļu nozīmē būt izslāpušam. Būt nepārtrauktā, izslāpušā stāvoklī, un tas ir tas, ko Jēzus šeit saka, ka visi piedzērušies un neviens nav izslāpis. Viss ir piepildījušies, nav vairs vietas nekam jaunam ienākt, viss ir pārpildi, viņi visi ļoti labi zina, visi ļoti saprotams. Un tad arī nav nekāda vēlēšanās neko mainīt, neko meklēt, neko doties. Tas ir viens tāds Toma evaņģēlija. Viņš neko nerunā par Jēzus krustnāvu, bet viņš runā par to, ka mūs pagriež ciešanas. Un ciešanas rodās tad, kad mēs pārtraucam kontrolēt, mēs pārtraucam sevi barot ar ilūzijām, vai mēs pārstājam lietot sāp remdējošas līdzekļus. Kā te pēdējā teikumā rakstīts, tikai tad, kad tie izlies savu vīnu, tie mainīs savu dzīvi. Kad beidzās šo te ilūziju vai mūsu pozitīvās domāšanas vai mūsu sāpju remdējošo līdzekļu iedarbība, tas alkohols iziet, mēs atskurpstam un atsakamies no jauna uzņemt šos apreibinošos līdzekļus. Mēs pamostamies, un tas ir viens tāds jēdziens, ko es pieminēšu nevienreiz vien, ko Toma evaņģēlijs gan tiešā veidā nemin, bet tas tās ir par to, ka tad, kad cilvēks ir piedzēries, viņš ir slīps, ja tā var teikt. Nu, viņš nevar noiet taisni, vai ne? Viņš tur kaut kā streipuļo, vai viņam nāk miegs, bet kaut kā vienmēr cilvēki, kas ir piedzērušies, ir saistīti ar horizontāli. Horizontāli tā lieta ir mīļāka nekā... Nu, tu nevar nostāvēt taisni, tu nevar noiet taisni un tamlīdzīgi. Un tāpēc tas viens jēdziens, kas iet cauri visam tom evaņģēliem, kas nu, tā kā palīdz mums saprast tās tēmas, ir, ka ir kaut kāda horizontālā asa, kaut kāda tā dzīves virspus,
Tas ir tas, uz ko velk mūs vienmēr uz to horizontālo līmeni. Tur ir dažādi valdzinājumi, un mēs un šīs horizontālās sasas notiek viss tās izrādes un visi tie notikumi, kur galveno lomu spēlē mūsu ego, mūsu neīstā patība, mūsu virspuse. Un tas, par ko runā šis logions vai šis teiciens, viņš runā par nepieciešamību nostāties taisni. Pamanīt vertikālo asu, nostāties taisni un atmosties dzīves vertikālajai asī. Piedzērušo pievelk horizontālus, bet skaidro pievelk pavisam cita veida gravitācija, un tāpēc Tom evaņģēlijs vienmēr runā par šīm te, jā, tām divām gravitācijām, ka viena ir tā horizontālā, kas velk tev pie zemes un pie virspuses, un otra ir tā vertikālā gravitācija. Un tas ir zīmīgi, ka piemēram, tas vertikālais un horizontālais savienots kopā veido šo krustu. Un tur būs arī tas stāsts, ka tas horizontālais ir jāciena, tas nav kaut kas tāds, no kā var vienkārši atteikties un atstāt, bet svarīgi ir pievērst uzmanību krustam, tātad krustpunkts, kur vertikālais un horizontālais satiekas. Nostāties uz kājām, tā ir tāda liela tēma, ne tikai saistīta ar šeit pieminēto piedzērušos un vīnu, bet mēs zinām, ka arī bērns, kad viņš nostājās uz kājām, tad tas ir viens tāds brīdis, kad viņš sev apzinās un viņš sāka dzīvot neatkarīgu, autonomu dzīvi. Tātad pie nobriedušā cilvēka ceļa pieder šī garīgā nostāšanās uz kājām un atteikšanās būt kā zīdainim, kurš vienkārši plūst visam līdz un dzīvo laimīgā neziņā. Bet garīgais sežs sākās tad, kad mēs atsaucamies šim aicinājumam piecelties un mainīt virzienu, kā mēs meklējam savu laimi. Un atstāt šo dzīves horizontalitāti. Un tas ir saistīts ar meklēšanu. Un tāpēc arī otrais logions saka šos Jēzus vārdus, kas meklē vai nepārtrauc meklēt, līdz viņš atrod. Kad viņš atradīs, viņš izbīsies, un kad viņš izbīsies, viņš brīnīsies, un viņš valdīs par visu. Un te mēs pirmo reizi redzam, ka šis logions no vienas puses sākumā pasaka kaut ko, ko mēs jau zinām. Meklējiet un jūs atradīsiet, kas meklē, tas atrod, tie ir jau labi zināmie vārdi no Lūkas un Mateja evaņģēlijiem. Un bieži vien mēs šos vārdus dzirdam kā tādu apsolījumu, ka mums ir jāmeklē, bet vienā brīdī mēs atradīsim. Un tad mums būs. Un bieži vien cilvēki arī kaut kā tā skatās, ka viņiem ir jāatrod Dievs vai jāatrod ticība vai jāatrod Jēzus, ka mums ir jāveic kaut kādas darbības vai mums ir kaut kas jāizdara, kaut kas jāsaprot un tad mēs būsim atraduši. Es domāju, bieži vien, piemēram, parīt mums ir iesvētas dievkalpojumi un es domāju, ka bieži vien cilvēki tādā ļoti tādā īsā posmā skatoties uz priekšu, lūk, es esmu kaut ko sapratis, esmu kaut ko apliecinājis, nu man tas ir, nu es esmu atradis. Bet ticības ceļš izrādās nav kaut kas viegls. Tādā nozīmē, ka tad, kad ir atrasta, mums tā meklēšana būtu jāpārtrauc. Ja es saku, nē, kas meklē, lai nepārtrauc meklēt, līdz viņš atrod. Kas nozīmē, ka droši vien ir kaut kādas starpstacijas, kur tev liekas, ka tu esi atradis, tev liekas, viss ir. Un Jēzus saka, nē, neļauj nekam pārtraukt tavu meklēšanu, arī tai ilūzijai, ka tu jau esi atradis.
Ticība nav reize par visām reizēm atrast atbildi, kā tāds pazudušais grasis, kurš nu tagad ir ieņēmis vietu tajā, kas mums ir līdz šim trūcis. Patiesībā tas jau būtu ļoti labi, ja tā būtu, ka būtu, tas viss būtu tik vienkārši, ka man vajadzētu tikai tad to grasi atrast vai to vietu dabūt sev, iesvētīties vai izlasīt kādu grāmatu vai kaut ko vēl izdarīt, un tad viss būtu kārtībā. Bet tā dzīve pierāda, ka garīgais ceļš ir kaut kas daudz, daudz pilnīgāks. Un tas ir tas, par ko šeit Toms runā, jo viņš mums priekšā stāda tādu ļoti paradoksālu noslēpumainu ainu, ka tad, kad viņš atradīs, viņš izbīsies. Un kad viņš izbīsies, viņš brīnīsies, un viņš valdīs pār visu. Un varbūt te ir izlasāma kāda zīmīga tāda kā schēma, ka proti katrs jauns atradums izraisa apjukumu. Jā, viņš izraisa izbailes. Kad tu atrod kaut ko patiešām jaunu, kad tu nonāc, piemēram, kādā jaunā ticības izpratnē, vai kaut kādā jaunā, pie kaut kāda jauna dieva priekšstata pieņemsim, vai, piemēram, pie kāda jauna zinātniska atklājuma, tad tas jaunais, ko tu atrod, tas vienmēr izraisa krīzi vecajā. Ja tas patiešām ir kaut kas jauns, tad par to tā vecā nometni ir ļoti satraukusies. Jo tas, kas bija zināms un aprobēts un viss bija skaidrs, tas ir piepeši apdraudēts. Daudz, kas būs jāpārskata un jāmaina tagad. Un viss tikai tāpēc, ka tu esi kaut ko jaunu atradis. Un tas izraisa izbailes, tajā nozīmē, ka tu sāc pat nožēlot, ka kāpēc tu esi to atradis, jo tas tagad ir tik daudz ko saviļņojis, kas tev paši varbūt apdraud. Piemēram, ko mēs jau pieminēsim arī varbūt rītvakar, ka paudzēm ilgi, un tas ir normāli, paudzēm ilgi, vienīgā Jēzus nāves interpretācijas teorija bija saistīta ar šo izpirkšanu, ka Jēzus upurēja sevi Dievam kā izpirkumu upuru par cilvēku grēkiem. Un Dievs Jēzus upuru dēļ vairs nenodod cilvēku sodam, bet gan piedod grēkus. Un tā mēs joprojām arī, piemēram, dziedam, ka mūs vairs negaida bargais sods, bet Dieva žēlstība. Bet vienā brīdī, un no sākuma tas notiek pie dažiem cilvēkiem, bez tam pie arvien vairākiem, vienā brīdī tu nonāc pie izpratnes, ka Jēzus nāve varbūt nav tikai vietniecisks upurs. Bet tā rezultāts, ka cilvēki meklē grēkāžus. Un cilvēki meklē grēkāžus tāpēc, ka cilvēkos ir tieksim problēmās meklēt grēkāžus vai upurus un tos tiem kaut ko izdarīt, varbūt pat nogalināt. Un tā ir kaut kāda jauna, pilnīgi jauna interpretācija. Tas ir kaut kas absolūti jauns līdšinējā, aprobētajā, pārbaudītajā līnijā. Un tad, kad tu pie tā jauna nonāc, un to es varu apliecināt pats arī ar savu pieredzi, tad tu esi izbijies. Tu domā, kā tagad to izsacīt? Jā, ir bijusi kaut kāda iekšēja neapmierinātība ar to, ka tu tā īpaši dziļi nevar identificēties ar kaut kādu veco skatījumu vai iepriekšējo skatījumu. Bet, kad tu esi atradis to jauno, tu no vienas puses saproti, ka tu vairs nevar ticēt pa vecam, tāpēc, ka tas tad būtu tiešām tāda liekulība. Un tajā pat laikā tu saproti, ka šis te jaunais noteikti izraisīs jautājumus un diskusijas, un tas nebūs tik vienkārši. Bet patiesībā pienāk viens brīdis, kur pie šī jaunā nonāk arvien vairāk cilvēku, un šis līdšinējais skatījums kolapsē. Un kādreiz tad pavisam nemanām viņu vietā nostājās šis jaunais skatījums. Kaut vai piemēram par to klasisko, ļoti frāžaino, banālo ideju, ar ko tu bieži vien sastopies, pieņemsim, nonākot slimnīcas vidē, kur cilvēki piedzīvo kaut kādu nelaimu postu. Un pirmais jautājums vai pirmā tēma, kas ienāk prātā, ir, par ko man tas sods? Ko es esmu tādu izdarījis, ka Dievs man tā soda? Un,
Un tādā brīdī tu saproti, bet tu nevari tā kā iet līdz tai domai, ka Dievs vispār kādu sodu, un ka cilvēks saslimst tāpēc, ka Dievs kādu sodītu. Tu skaties jau no kaut kā citas perspektīvas. Bet tu labi zini, ka šī perspektīvas maiņa ir saistīta ar sāpēm. Šī perspektīvas maiņa ir saistīta ar to, ka tev pašam ir bijis jāiet cauri sarežģītām pieredzēm, kur tu biji konstatējis, ka lūk, tā vecā ījaba draugu domāšana vairs nedarbojās. Viņa tev vairs nepalīdz. Tu esi atradis kaut ko pavisam jaunu, bet tu vēl nemāk to jauno integrēt, tu vēl nemāk par to jauno īsti runāt. Bet vienā brīdī pietiekoši daudz cilvēku skaits to sāk uztvert, līdšanējais ieskats aiziet pagātnē un nostiprinās šis jaunais. Un tas, kā tas notiek, tad tu brīnies. Pagad, tu saki, kā? Tas, kas iepriekš likās tikai viena mazākuma doma, tas, kas likās tev pašam tāds, ka tu domāji, bet kā tagad, ja es tā domāju, bet ko pa man padomās? Un tu piepaši redzi, kā tas ieņem to vietu, un tev ir tas izbrīns. Un tas kļūst dominējošs. Tas, ko tu esi atradis, tas kļūst dominējošs, tas jaunais sāk valdīt pār visu. Līdz brīdim, kad sadursies ar jautājumiem, kurus tas jaunais vairs nevarēs atrisināt. Un patiesībā ar šajos vārdos mēs varbūt esam pārāk ietekmējies no šīm te apziņas attīstības pakāpēm, par kurām esam nodarbojies pēdējos pāris mēnešus. Bet es nevaru neredzēt šajos vārdos šo te universālo principu, kā kaut kas, kas pastāv, nomainās ar to, kas nāk tā vietā, pie tam ceļš turpinās. Nevis kaut kas aizvieto otru, bet drīzāk varētu teikt tā, ka no viena izaug otrs. Kā mēs esam runājuši no daudziem atomiem izaug molekulas, no daudzām molekulām izaug šūnas. Atomi paliek, kur viņi ir, bet viņi izveido kaut ko pavisam jaunu vienā brīdī. Un te ir tas interesantais princips, ka tas process, kādā veidā notiek šis ceļš. Un no citas puses, tas mūs arī aicina par to nesatraukties. Ir normāli, ka līdzās pastāv dažādi ieskati, ir normāli, ka ir tāds process, kurā arī mūsu šodienas skatījumi varētu tikt pie zināmiem nosacījumiem apšaubīti no mūsu pašu puses. Un ka runa ir par ceļu. Runa nav par to, ka esmu atradis kaut kādu pabeigtību, un tagad es saku, lūk, te es celšu savu būdu šajā apskaidrības kalnā un nekad vairs neiešu tālāk, bet tas, kas iet cauri tom evaņģēlijam vienmēr, tas ir ceļš. Nesatrauksimies. Atcerēsimies, ka tas ir ceļš, šim ceļam ir noteikts likumība, šim ceļam ir noteikts musturs. Tas, kas notiek, ir tas, ko mēs redzam šobrīd, tas ir šis tagadnes mirklis, bet ceļš ir kaut kā daudz lielāk ietverts. Un mūsu meklēšana arvien turpinās, Un tas ir viens tāds, es domāju, ļoti nozīmīga tēma tom evaņģēlijā, kas šis ceļa princips, šīs meklēšanas princips un tas, ka šī meklēšana notiek cilvēkam nevis kaut ko savācot, krājot, iegūstot no šīs horizontālās ass, bet raugoties uz šo vertikālo. Un par to mēs runāsim vairāk rīt. Mums priekšā rīt ir būs mazliet jāsaka kompaktē mazliet visas tās runāšanas. Mums priekšā ir 13 logioni, divus mēs esam apstījuši, bet 13 logioni, mēs iesim viņiem cauri un mēs redzēsim tās tēmas, par kurām viņi runās, un es domāju, ka tur būs daudz kas interesants, un es ceru, ka šie divi vakari jūs mudinās lasīt tom evaņģēliju un ne tikai izlasīt viņu, bet arī dzīvot viņā un padzīvot ar viņu un ļaut viņam pie jums kaut ko darīt. Tik daudz šodien.
par to evaņģēliju. Kādi jums vēl ir varbūt jautājumi vai kā jūs, nu jā, nezinu, kaut kādu komentāru vai kaut kādu citā? Skaisti. Kas ir tik skaists? Nē. Tur, nu jā, nu, droši vien tāpēc, ka vēl nepaspēja toreiz tur tā sadalīt nodaļās, vai ne? Tas ir, jā, tas ir tas izteikums. Nu, daži, tas, esam šajā te latviskajā tulkojumā viņi ir nosaukt par teicieniem. Šķiet, ka teicieni, nē, logioni. Tieši te viņi ir... Te viņi ir pa logioniem nosaukt tom evaņģēlijā, bet Sintīs Buržo grāmatā, kur arī viņa atsaucās uz tom evaņģēlijā, tas tiek tulkots kā teiciens. Kāru Žols iztulkoja kā teiciens, tom evaņģēlijā tulkotāji palika pie tā logiona, piemēram, vāciski ir logien, tā kā logija vai nekas ir. Nu, logos, jā, tieši tā, nu vārdi, teiksim, izteikumi. Nu, tāda viņa arī ir, jā. Un pie tam viņa nav tādā, viņa nav, tāpēc es arī ņēmu vienkārši, es neņēmu viņas pēc kārtas, viņiem nav tur tāda, nu, ka tur kaut kāds stāsts būtu, vai ne? Viņi ir tā kā atsevišķi iemest, un bieži vien tās tēmas ir izkaisītas, un tu gribi sekot kādai tēmai, tad tev ir, nu, tev bez maz vai viņi ir pašam jāgrupē un jāmēģina saprast, kur tas sakā runā par to tēmu, kas tur bija, vai ne? Tā kā ir tāds, tāda veida. Jā. Skaisti ir tas, ka tas ļoti labi saistās ar to, ko es esmu lasījis Pilsēru, un no tā, ko es savā pēdīju ciklā esmu stāstījis par šo tiešām Nu, jā, nu jāatzīmē, protams, ka... Jā, nu... Es pieņemu, ka vienkārši ir tā, ka, nu, protams, ka mēs lasām šos tekstus ar kaut kādām brillēm. Tas ir neapšaubām. Un mēs lasām šos tekstus ar kaut kādām, nu, mūsu vai, nu, piemēram, es teikšu, mana skatējuma brillēm. Un es caur savām brillēm skatoties, redzu tajos tekstos, nu, jā, es varu piekrist tev tajā, ka tur ir tā savienojamība ar daudzām tādām mūsdienās svarīgām, garīgām tēmām, vai ne? Un es pieņemu, ka lasot ar kaut kādām citām brilvēm, tu redzēt varbūt netik daudz vai kaut ko citu, bet tas, kas man liekas ļoti interesants, ka patiešām, nu, jā, tik sen tie teksti ir radīti, viņi radušies tajā kopienā, un šodien daudz lietas, ko mēs uzturam kā nenormāli jauns, vai ne, tur nezinu, tur mindfulness, tur cilvēki meditē, un tam mēs redzam, bet paga, bet tas viss vērīgums, tas viss jau ir bijis, tā apzinātības praktizēšana, tas viss jau ir bijis nevis kaut kuru austrumos, nevis kaut kādās citās reliģijās, bet pie mums pašiem, vai ne? Tā ir vienkārši viena tradīcija, kura, nu, ir tā balsi bijusi ļoti klusa, vai ne? Un tas sakal dod to milzīgo, to, tiksim, to impulsu un cerību, ka kristietība ir milzīgs potenciāls, vai ne? Milzīgs potenciāls, kas vienkārši nav izmantots vēl līdz galam un tā. Jā, bet Reina, tu gribēji? Jā, es varu klausīt, vai kaut kā Bībulē, vai lasīšanas plāni, vai kaut kas tāds, vai kā neesmu, neesmu čim saskāries. Es, nu, jā, es jau arī neesmu nekāds eksperts, tas ir jāsaprot, bez maz vai ir tā, ka mēs jau smējāmies ar kolēģiem, ka lasī, bet neko nesaprot, varbūt jūs kaut ko sapratīsiet, tad varēsiet pateikt, vai ne, jo, nu, jā, protams, ka es domāju, ka varētu būt kaut kāda principi, kas palīdz orientēties tajās tēmās, vai kā, nu, jā, ja es kaut ko tādu redzēšu, es noteikti pateikšu. Viens tas princips ir tas, piemēram, vien tā sistēma ir saistīta ar to, kā mēs iesim cauri. Jo tur ir zināma, kā jau pasaka, līnija, tur ir zināmas likuma sakarības. Ir, piemēram, vēl viens cits princips ir, kas tā kā dod noteikti tom evaņģēliju šos izteikumus adventu laikam. Tas ir saistīts ar tām adventu tēmām, vai ne? Bet tie ir tā dažādas, es domāju, dažādas tās, nu, matricis, kuras uzliekot tev
Es kruzdalējās atkal cita tie logioni, un tu var sekot līdz kaut kādai noteiktai tēmai. Nu jā, bet nu jā, tas viņi tā kā katru atsevišķi īstenībā. Nē, nu, jautājums ir mazliet par to, ka, protams, mēs te uz vienu pusotru stundu sanākam kopā, un tas stāsts ir par to veidu, kā mēs to darām. Mēs to varam darīt tā, ka mēs vienkārši ejam cauri. Mēs varam darīt, piemēram, tā. Mēs varam ņemt, piemēram, var pat tā darīt, ka kāds no jums to novas, un tad es pasaku, tās savas pārdomas un komentārus. Un tad mēs varam apstāties un mazliet paventulēt, kas varbūt ir te katram kādas domas vai idejas. Vai ne? Mūsu uzdevums varbūt nav iziet cauri visam materiālam. Un es vēl paskatīšos, zinot to, ka vienmēr tas laiks ir aiziet ātrāk nekā ir, ka varbūt mēs varam no kaut kādiem logioniem atteikties, bet tā ideja ir vairāk, vai mēs tā kā ieietu tajā domāšanā, mēs tā kā pieslēgtos tām tēmām, un tas, tā kā mēs varam to darīt arī, es domāju, tā mazliet ne tā, ka nu, es te visu laiku runāju. Es tikai man interesē, vai es noteikti, es domāju, mēs ierakstīsim, jā, mani, jūs ne, tā kā tā. Ok. Labi, paldies jums par šo vakaru un mēs nosvaigsim ar lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavām bagātībām. Par tām, kuras mēs lietojam līdz šim, kas mūs ir veidojušas un kas ir dārgumi. Bet mēs Tev pateicamies, Kungs, arī par visām tām balsīm, kuras mēs līdz šim neesam dzirdējuši, tik labi kā citas. Mēs Tev pateicamies, ka Tu radi mūs tik daudzveidīgus un atšķirīgus. Un mēs Tev pateicamies, ka arī Tava baznīca ir kaut kas kā tāda pasaras puķa pilna pļava. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka Tu mums māc, ka arī kristīgā ticība un baznīca ir kaut kas bezgalīgi skaists. Un tur ir kāda lielāka ozola, un tur ir kāda mazāka dīksti. Tur ir daudz kas. Ļauj, Kungs, mums patiešām censties redzēt visu, uztvert katru detaļu, jo viss pieder pie Tavas mīlestības vēsts. Pavīdz, vai tam kalpo arī Toma evaņģēlijs. Pavīdz mums mācīties no šiem vārdiem. Pavīdz mums redzēt, ka bieži vien tas, ka mēs neesam kaut ko sasnieguši, tas, ka mēs joprojām jautājam, tas, ka mēs par kaut ko šaubāmies, un tas, ka mēs esam neapmierināti un izsaukuši, tā patiesībā ir zīme, ka Tu esi ar mums kopā, un mēs esam ceļā kopā ar Tevi, kur vēl tik daudz, kam ir jānotiek. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, vai šis Toma evaņģēlijs var kalpot vislabākā veidā Tavai baznīcai par stiprinājumu, par izplatīšanos, lai Tava baznīca var arvien dziļāk sasniegt tās dzīves, kur cilvēks meklē Tevi, kur cilvēks ilgojas pēc Tavas klātbūtnes. Un mēs Tev lūdzām, Kungs, vai Tavā baznīca arī šim Tom evaņģēlijam varētu atrasties vieta. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par visu Tavu dāvanu, par Tavu bagātību, palīdz mums redzēt arī mazajā un sīkajā un bieži vien malā nomestajā Tavu klātbūtni, Tavu žēlstību un cerību. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu.